Sveicu jūs šajā svētdienas rītā. Mēs iesākam Dieva Tēva, Dieva Dēla, Dieva Svētā Gara vārdā. Amen. Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga Pestītāja Jēzus Kristus. Amen. Šodien mēs pārdomāsim Jēzus mācību, kā tā aprakstīta mums Mateja evaņģēlijā 13. Nodaļā no 3. Līdz 9. Pantam. Un viņš uz tiem daudz runāja līdzībās un sacīja, redzē, sējējs izgāja sēt. Un viņam sējot cita sēkla krita ceļmalā, un putni nāca un to apēda. Un cita krita uz akmenāja, kur tai nebija daudz zemes, un tā tūdaļ uzdīga, tāpēc, ka tai nebija daudz zemes. Bet, ka saula uzlēc, tad tā savīt un nokalt, tāpēc, ka tai nebija saknes. Bet cita krita ēkšķos, un ēkšķi uzauga un to nomāca. Bet cita krita labā zemē un nesa augas, cita simtkārtīgas, cita 60-kārtīgas, cita 30-kārtīgas. Kam ausis dzirdēt, tas lai dzird. Kungs dod mums šodien ausis dzirdēt. Lai mēs sadzirdām tavu mācību, lai mēs sadzirdām tavu vārdu, un lai nesam vien klausītāji. Bet, kungs, arī, lai mēs būtu tavu vārdu darītāji. Mēs izlūdzamies tavu žēlistību, mēs izlūdzamies tavu svētību pār šiem mūsu pārdomām, lai tā stiprina mūsu ticībā. To lūdzam Jēzus Kristus vārdā, apliecinot, ka ticam, ka tavi vārdi ir un paliek mūžīga patiesība. Amen. Mie draugi, Jēzu Kristu! Pēdējās pāris nedēļās es esmu daudz domājis par zemi. Tagad, kad mums māja ir uzcelta, ir iesācies darbs ar ārpus, ar dārzu. Kur mēs dzīvojam, zeme ir ļoti cieta un mālaina. Ar mālu ir ļoti grūti strādāt. Kad ir karsts, tas māls ir sauss un ciets kā akmens. Un tā, ka lietus līst, tad ir lipīgi dubļi. Lai zemi uzlabotu, lai mēs varētu stādus iestādīt, mēs pieliekam klāt ļoti daudz mēslojumu un citas lietas, lai palīdzētu to māli izšķīdīt. Ir interesanta lieta par māli, kad viņā iekšā ir daudz labu minerālu un labumi, bet ir jātiek pie tās klāt. Mūsu dārzs ir ļoti interesants, jo ne visur ir māls. Ir vietas, kur ir diezgan daudz akmeņu, un tad ir vietas, kur ir tīra, laba un patīkama zeme. Un, kad es domāju par to, kad es esmu strādājis ārā, man nāca prātā šī Jēzus līdzība. Jēzus runāja un mācīja līdzībās. Viņš lietoja lietas no ikdienas dzīve, lai izskaidrotu Dieva valstības lietas. Un šodienas lasījums ir par sējēju, kas seju sēku. Un Jēzus teica, ka šī sēkla viņam sejot krita uz dažādām zemēm. Izklausās bišķiņ tā kā mans pagalms. Un rezultāts bija atkarīgi no zemes. Tā sēkla vienmēr bija tā pat, bet kas iznāca, bija atkarīgi, kur viņa krita. Sējējs vienkārši gāja un viņš kaisīja sēklas. Un tad Jēzus runāja par šīm dažādām zemēm vai vietām, kur šī sēkla krita. Bija ceļmala, bija akmeņai, bija ēkšķi un bija labā zeme. Un tikai tā sēkla, kas krita labā zemē, nesa ražu, nesa augļus, cita 30-kārtīgi, cita 60-kārtīgi, cita 100-kārtīgi. Šodien jums apskatīsim drusku tuvāk šo līdzību un pārdomāsim, ko tas nozīmē. Pirmā sēkla krita ceļmalā. Mums jāsaprot, ka lietas toreiz bija savādākas nekā mums šodien.
ka laukiem bija ceļi, kur cilvēki, zirgi un vagoni ceļoja. Un šī zeme, kur daudz tika ceļots, tika nobradāta, nospiesta, viņa bija cieta un nepadevīga. Karstā saulē izkautusi, un sēkla vienkārši palika virspusē, un putni to redzēdām atnāca un tulīt to apēd. Un Jēzus izskaidroja, ko tas nozīmē. Ja kas vārdu par valstību dzied un nesaprot, tad nāk ļaunais un paņem to, kas viņa sirdī sēc. Šis ir tas, kas krita ceļmalā. Ir cilvēki, kas atkal un atkal dzied evaņģēlī vēst, ka tik ļoti Dievs pasaulī mīlējis, ka tik ļoti Dievs viņus ir mīlējis, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Bet it kā par vienu ausi ieiet un par otru iznāk atkal ārā, un nekas nenotiek. Viņa sirds ir kā šī ceļmalas zeme. Tā nav noskaņota uzņemt labo vēstu, viņa cieta un nepadevīga. Viņa nespēja uzņemt šo sēklu. Varbūt tā ir caur gadiem dzīves grūtībās nobradāta, nostaigāta, norūdīta un sacietināta. Tikai Dievs svētais gars var tādas sirdis salauzt. Bet mums nevajag uzdot, vajag turpināt sludināt, jo Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs. Nevajag uzdot. Es neesmu uzdevis ar savu mālaino zemi, bet es turpinu piestrādāt pie tās. Man dārzā, kad es nogriezu vienu lielu koku starp krūmiem, es atradu lielu, smagu cements ripu. Tas bija tik smags, ka es nevarēju viņu pacelt. Bet es gribēju viņu dabūt ārā no dārza un nolēmu, ka vienīgais, kā es tikšu galā, būs, ja sasit viņu gabalos ar lielo smago āmuru. Es paņēmu savu lielo smago āmuru un sāku sist, es situ un āmurs atlec. Es gandrīz uzdevu. Bet tad viens sitien uzreiz bija maz plīsums un man radās cerība. Ar nākošo tas plīsums bija lielāks un pēc kādu laika darbs bija rokā. Es varēju sasist gabalos un ielikt atkritumu bundžā. Un tāpat ir ar to mālaino zemi, kādreiz ir jāsit un jāsit un jāsit, kamēr viņi beidzot sadrūd. Mums nevajag uzdot, ja sirds ir ciet. Mums vajag turpināt lūgt, lai Dievs mīkstina cieto sirdi. Un mums vajag vienkārši cītīgi turpināt, sludināt evaņģēlī un izrādīt mīlestību. Tie putni šajā līdzībā, kas atnāca un sēkla apēd, ir ļaunais Sātans, kas, ja tā sēkla paliek, virspusē atnāk un nolaupa, pirms tā var iesēties. Nākošā zeme, par ko Jēzus runāja, bija akmenājā zeme. Tur vairāk akmeņa nekā zemes, bet tomēr pietiekoši, lai apsektu sēklu un lai sēklu uzdītu. Bet tādēļ, jo nebija daudz zemes, saknes nevarēja jaukt. Un tagad uznāca savs karstums ātri vien novīt. Jēzus paskaidro, bet kas uz akmeņā ir sēts, ir tas, kas vārdu dzird, un tu daļu prieku to uzņem. Bet viņam nav saknes sevī, un viņš ir nepastāvīgs. Kad uziet bēdas vai vajāšanas vārdu dēļ, tad viņš tulīt apgrēkojas. Ir tādi, kas ir prieku uzņem Dieva vārdu. Ir tādi, kas iesāk labi. Viņi dzird Dieva vārda prieku un sajūsmu, viņi atsaucās un uzņem. Bet tulīt, kad nāk pretestība, ka lietas neiet, kā viņi domāja, viņi ātri vien novīst, nokalst
uzdod. Tā problēma ir, ka viņi nav ielaiduši saknes, viņi nav izaudzinājuši saknes sevī. Viņi nav kārtīgi pamatojušies Dieva vārdā. Ir daudz tādu, kas tiek pievilti ar reliģijām, kas sludina, ka ticība uzlabos tavu dzīvi. Jēzus tevi padarīs bagāts. Viņš dziedinās visas tavas slimības. Un viņi tiek pievilti, viņa prieku uzņem šādu vēstu. Bet tad, kad nepiepildās šīs lietas, tad viņa āķi vien atkrīt. Ticības dzīve nav pastaiga rožu dārzā. Paskatīsimies tikai apustuļu darbos, un mēs redzēsim, cik šausmīgi pirmie kristieši tika vajāti. Mācekļi mira mocekļu nāves. Jēzus nesola vieglu dzīvi, bet viņš sola savu klātbūtni, un viņš sola uzvaru tam, kas paliek viņam. Viņš pats teica, pasaulē jums ir bēdas, bet turiet droši prāt, jo es pasauli esmu uzvarējis. Ir ļoti svarīgi, ka mēs to saprotam. Ir ļoti svarīgi, ka mūsu sirds nav kā šī akminājā zeme, kurai nav vietas saknēm kārtīgi iedīgties. Ir ļoti svarīgi, ka mēs ielaižam saknes dziļi Dievam un viņa vārdā. Vēstulē Kolosiešiem Pāvils raksta, tad, nu Kristu Jēzu pieņēmuši, dzīvojiet viņa, sakņodamies viņa, augdami viņa, stipri kļūdami ticībā, kurā esat mācīti, pāri plūzdam savā pateicībā. Uzmanēt, ka neviens jūs nesavaldzina ar savu prātniecību un tukšu maldināšanu, kas balstās uz cilvēku mācībām, pasaules pirmspēkiem, bet ne uz Kristu. Kristu Jēzu uzņēmuši, dzīvojiet viņā, sakņodamies viņā, augdami viņā. Mums sevi regulāri jābaro ar Dieva vārdu. Mums jāielaiž savas ticības saknes dziļi iekšā Dieva vārdā, un mums visu laiku vajag augt. Augošs bērns ātri vien izaug no mātes piena. Un ar laiku viņam vajag kaut ko kreftīgāku, viņam vajag stingrāku barību. Problēma ir, ka draudzēs daudzi kristieši grib palikt pie mātes krūts. Viņi negrib kreftīgu barību. Viņi negrib piestrādāt un saņemt Dieva vārdu gaļu. Un tādēļ viņi neaug un nav stipri, un viņi ātri vien novīst. Vēstulē ebrejiem lasām, par to mums būtu daudz ko runāt, bet ir grūti to darīt saprotam, tāpēc, ka jūs esat kūtri palikuši dzirdēt. Ir lai gan laika ziņā jums pašiem pienākās būt tiem, kas māca, jums atkal vajadzīgs kāds, kas jums māca Dieva vārdu pirmsākums. Esat tapuši par tādiem, kam vajag pienu un necietas barības. Jo katrs, kas bauda pienu, ir taisnības vārdi nepratējis, jo tas ir bērns. Bet pilngadīgājiem pienākās cieta barība, tiem, kam ir piedzīvojumi, kam prāti vingrināt, izšķirt labu un ļaunu. Kristi Jēzu pieņēmuši, dzīvojot viņā, sakņodamies viņā, augdami viņā. Trešā vieta, kur krita sēkla sējējam, bija ēkšķos. Viņa krita starp ēkšķiem un ēkšķi uzauga un to nomāca. Par to Jēzus skaidroja, bet kas sēc ēkšķos, ir tas, kas vārdu dzird un šīs pasaules zūdīšanās un bagātības viltība nomāca vārdu, un viņš nenes augus. Ir tik daudz lietas, ir tik daudz ēkšķi mūsu dzīvē, kas var nomākt šo labo stādu un apturēt augļus. Zūdīšanās, rūpes, raizes, dzīšanās pēc mantu, dzīšanās pēc visādām citām lietām.
Tāpēc Jēzus mācīja mums, bet zenaties pa priekšu pēc Dieva valstības, pēc viņa taisnības. Tad jums visi šās lietas taps piemestas. Tāpēc nezudājieties nākošā rīta dēļ, jo rītdien pat pa sevi zūdīsies. Ik vienai dienai pietiek savu pašu bēdu. Mums jāuzmanās, ka mēs regulāri izravējam nizāvs, izraujam ārā visus ēšķus no mūsu ticības dzīves, lai tie nenomāc, lai tie nenošņaudz un nepārņem mūsu dzīvi. Mums visu laiku tieši un cieši ir jātur savu skatu uz Kungu Jēzu Kristu. Un tā pēdējā zeme, kurai nevajag daudz paskaidrojumu, ir labā zeme. Bet citi krita labā zemē un nes augas, cita simtkārtīgi, cita 60-kārtīgi, cita 30-kārtīgi. Jēzus teica, ka labā zemē ir tas, kas vārdu dzird un saprot, un kas nes augas Dieva valstībai. Tāpat kā man ir citīgi jāpiestrādā pie mūsu zemes, lai dārs būtu skaists, tāpat mums ir jāpieliek pūles pie mūsu ticības dzīve, lai mēs nestu Dievam patīkamus augus. Tā brīnišķīgā lieta ir, ja mēs apņemamies to darīt, tad viņš mums palīdz. Viņš visu mums dod, kas mums ir vajadzīgs. Viņš gādā par mums, viņš palīdz mums. Mums tikai uz viņu jāpaļaujas. Lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, paldies par Tavu vārdu, ko šodien esam pārdomājuši. Par Tavu vārdu, kas ir patiesība. Par Tavu vārdu, kas māca mums dzīvot, kā Tu vēlies. Kas māca mums staigāt ar Tevi. Kungs Jēzu, palīdz, lai mūsu sirds tiešām būtu laba zeme. Un lai Tavs vārds mūsos iesakņotos un lai mēs nestu augus Tavai valstībai, kas Tevi godina. Mēs aizlūdzam par tiem, kam sirds vēl ir cietas kā māls, kas izkaltas saulē, mīkstin tās sirds. Mēs aizlūdzam par tiem, kas Tevi nepazīst, lai šī būtu tā diena, ka viņi dzird prieka vēst, evaņģēlī vēst, nožēlo savus grēkus un atgriežas pie Tevis. Kungs apžēlojas. Paldies par Tavu mācību, paldies par Tavu vārdu. Tas mums ir mīļš un dārgs. Mēs lūdzam, Kungs, dod mums saprast to, un lai nesam vien klausītāji, bet arī darītāji. Izlūdzamies Tavu svētību pār Kristīgo baznīcu. Mēs lūdzam, lai Tu to stiprina, atjauno, veido, iztīri, šķīsti, iesāc ar mums. Tāpēc Tēvs, mēs aizlūdzam par slimājiem, par katru, kam kādu vajadzību. Uzliet savu dziedinošo roku. Lūdzam par vadītājiem un tiem, kas ir augstos amatos. Dod viņam gudrību šajos sarežģītos laikos, pieņemt labus un pareizus lēmumus, pareizi rīkoties. Māci mums ticēt, Kungs, māci mums lūgt. Bērnišķi ticēt un bērnišķi lūgt. Kā bērns Tev pieglaužos un droši paļaujos, Tev vienam uzticos, māci. Tā, Kungs, mēs visi nododam Tavās svētās rokās, zinādam, ka Tavas rokas ir labas rokas. Un apvienojam visu mūsu lūkšanas šodien kopā lūkdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, ka arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un tā, mīļie draugi, Dievs tas Kungs, lai Tevi svētī, Tevi pasargā. Dievs tas Kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār Tevi, ir Tev žēlīgs. Dievs tas Kungs, lai pacē savu svēto vaigu pār Tevi un dod Tev savu mieru. Āmen. Dievs ir jums līdz atkal tiksimies.